Re, viss ēters ir te! Bet nedēļas nogalē Londonā pie Lielbritānijas valdības ēkas Downing Streetā ukraiņi 3 stundas gulēja uz ietves, godinot Krievijas armijas nogalināto tautiešu piemiņu un pieprasot tūlītēju un pilnīgu Krievijas gāzes un naftas importa embargo. Tika prasīta arī Krievijas federācijas pilnīga ekonomiskā un diplomātiskā izolācija. Vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Ierasts, ka pie Lielbritānijas valdības rezidents Londonā katru dienu stāv demonstranti, taču šoreiz vairāk kā 100 cilvēku ir apgulušies uz ietves, lai tādajādi pievērstu uzmanību Krievijas armijas svērībām Ukrainā. Lai arī diena nav silta, tomēr gribētāju ir vairāk nekā protestam atvēlētās vietas. Stāvam un gaidām vietu, lai apgultos uz asfaltu, lai izrādītu savu solidaritāti ar visiem, kuri nogalināti, ar cilvēkiem no Bučas, kuri tika atrasti miruši. Arī ar krematorsku. Tas ir vienkārši prātam neaptverami. Visa mana ģimene, mana māma un tētis šobrīd ir Ukrainā, tāpēc esam šeit, lai lūgtu pasaulē nākt palīgā mūsu valstī izdzīvot, pasargāt mūs no šī ļaunuma, no šī šausmīgā cilvēka Putina. Daudz ieradušies ar Ukrainas karogiem, ar plakātiem, tiek teiktas runas un dziedātas Ukraiņu dziesmas. Mēs kopā ar meitenēm šeit stāvam, lai atgādinātu par šausmām, kas pastrādātas Bučā, kur bērni ir izvaroti, sievietes nogalināts, ir izdarīts prātam neapsveramas lietas. Mums jādara viss, lai pasauli to neaizmirst un lai Krievija tiek sodīta. Sanākušo vidū ir ne tikai ukrāņi. Šī ir demonstrācija pret Putina agresīvo karu Ukrainā un genocīdu. Esmu šeit, lai atbalstītu. Īstenībā pats esmu brits, bet man ir ukrāņu draugi. Demonstrācijas noris uzmana paši ukrāņi, brīvprātīgajiem kontrolējot, lai garāmgājēji neatrastos uz ielas un lai nenotiktu provokācijas. Mēs saņemam milzīgu atbalstu. Ar dažiem izņēmumiem te ir krievi, kuri izturas diezgan rupi, taču tādu ir maz. Visi citi mūs atbalsta, cilvēki vēlas ar mums parunāt un uzzināt vairāk, cilvēki jūt līdzi un palīdz kā var. Ukrainas karogi ir ne tikai protesta dalībniekiem, arī virs Borisa Džonsona rezidences tagad plīvo Ukrainas karogs. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.